Tēva padoms by Ansis Lerhis Puškaitis. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Tēva padoms by Ansis Lerhis Puškaitis. Kādam saimniekam bijis brīnumprātīgs un uzticams kalps. Tas sabijis pie saimnieka ilgus gadus. Mirdams saimnieks sacījis uz saviem 3 dēliem: Manu veco uzticamo kalpu neatstājiet. Ja uz pilsētu brauciet, tad paklausiet viņa padomam, ņemiet viņu katreiz uz pilsētu līdzi, lai tas jūs pamācītu, kā es esmu darījis. Un vissvarīgākais tas: neatstumjiet uz ceļa nokusušus, bet pavediet tos, un neatstājiet ceļmarā nomirušus, bet paglabājiet tos. Pēc tēva nāves vecākais dēls paliek par saimnieku. Reiz tam ievajagās pilsētā notapt. Viņš paņem savu veco kalpu līdzi un aizbrauc. Uz ceļa tie satiek nabagu, kurš gauži lūdzās, lai to pavadot, jo esot nejauki nokusis. To dzirdēdams vecais kalps saka: Tavs tētiņš jau nokusušus paveda, vedi tu arī. Vai man viss tas jādara, ko tēvs darījis? Katru nabagu ceļmalā gan un neapņemšos vadāt. Brauci, brauci, lai Dievs tev palīdz, vecais nabags nopakaļ nomurmina. Pēc brīža braucēja ceļmalā ierauga līķi guļot. Vecais kalps saka: Tavs tētiņš jau nu gan līķus ceļmalā neatstāja, viņš tos paglabāja. Vai man viss tas jādara, ko tēvs darījis? Uz ceļa jau neniekošos ar līķiem. Tā braucot pienāk nakts. Tas nu viss vēl nekas, bet tumsā par nelaimi iegadās krustaceļš. 4 ceļi aiziet uz visām pusēm. Pa kuru ceļu nu labāk braukt, saimnieks prasa. Es domāju pa labo roku griezt, kalps atbild. Tad jāgriež labāk pa kreiso roku, saimnieks atbild. Nu brauc pa kreiso roku, kamēr beidzot aizbrauc pie svešas pils durvīm. Saimnieks ieiet iekšā. Pēc kāda laika tas iznāk un saka: Vari aizbraukt zirgu uz riju nojūgt, un tad turpat likties gulēt. Es palikšu tepat, jo mani brīnum laipni uzņēma. Vecais kalps tā izdara. Te ap pusnakti nelaiķi saimnieks klāt un modina savu veco kalpu, sacīdams: Celies un brauci uz pēdām projām. Tavs saimnieks jau pagalam. Šī pils briesmīga slepkavu bedre. Kalps izbēga. Nu paliek viduvējs brālis par saimnieku. Bet tanī tāda paša daba, kā vecākajam brālim. Brauc uz pilsētu, kalpam neklausa. Tomēr, ko tas viss līdzēja, jāpaliek slepkavu bedrē. Tagad nāk jaunākais brālis par saimnieku. Tas klausa uz matu, ko vecais kalps uz ceļa saka. Nāk vecs sirmgalvis, lūdzot, lai pavadot. Tūlīt. Līķis ceļmalā. Vecais kalps saka, lai paglabājot. Tūlīt. Aizbrauc pie krustaceļa. Vecais kalps saka, lai griežot pa labo roku. Tūlīt. Līdz ko šis nu nogriež pa labo roku, tā vecais sirmgalvis, kur uzņēma pavest, nolec no ratiem un saka: Tu esi vīrs, kas savu tēvu vēl pēc nāves godā. Brauc man pakaļ, es pildīšu tavu klēpi spožiem zelta gabaliem. Nu brauc, brauc, kamēr nobrauc pie tās pašas slepkavu pils, kur abi brāļi nonāvēti. Vecais kalps to redzēdams sāk jau baiļoties, bet sirmgalvis saka: Esiet tik mierīgi, ejiet tu saimnieku droši vien iekšā, mēs ar kalpu paliksim rijā. Necik ilgi, tas 2 slepkavas rijā klāt un uzbļauja: Cik jūs te esat? Mēs esam 2, jūs 4, sirmgalvis atbild. Tu melo, mēs arī tikai 2, slepkavas uzbļauja. Nu, ja tas melo, kas vēl nekad nav melojis, tad lai tie otri 2 aiz muguras samaksā, ko esiet pelnījuši. To dzirdēdami slepkavas pagriežas un ierauga 2 lāčus, atplastām rīklēm izceltām priekškājām. Lāčus aplosa slepkavas. Tagad sirmgalvis ar veco kalpu steidzās uz pili. Saimnieks stāv nobijies tumšā istabā. Sirmgalvis ar kalpu paņem saimnieku un iesēdina vidū. Pa kādam brītiņam ienāk 12 slepkavas un saka tā: Ačie, kur tad tie 2 klāti piegadījušies? Šie nu 3, mēs 12. Mēs esam 3, jūs 14, sirmgalvis atbild.
Tu melo, mēs esam tik 12, slepkavs uzbļauj. Nu, ja tas melo, kas vēl nekad nav melojis, tad lai tie 2, kas pārāk aiz muguras, samaksā, ko esat pelnījuši. Slepkavs pagriežas un ierauga 2 lāčus atplastām rīklēm izceltām priekškājām. Lāčus aplosa slepkavs. Tagad sirmgalvis atdara vienas durvis, kur liela čupa zelta, un tad saka: Tas zelts pieder tev, grābi un vedi uz mājām, bet es iešu pie tava nelaiķa tēva un pateikšu, ka viņam no 3 dēliem tik viens vienīgs, kam tēva vārdi vēl pēc nāves dārgāki par zeltu. To teicis sirmgalvis pazūd. End of Tēva padoms by Ansis Lerhis Puškaitis.